Re, viss ēters ir te! Pēc Saeimas mandāta komisija šodien noraidīja iniciatīvu par visu ģimeņu tiesisko aizsardzību, kurā tika rosināts tiesiski atzīt ārpus laulības savienībā dzīvojušos pārus un nodrošināt viņu sociālo aizsardzību. Šāda atzīšana un aizsardzība attiektos arī uz viendzimumu pāriem. Turpina Madara Līcīte. Saeimas mandāta komisijas deputāti šodien sanāca uz pirmo sēdi, un viens no pirmajiem tās darba kārtības jautājumiem bija lēn par tālāko virzību 23 tūkstoši Latvijas iedzīvotāju rosinātajā iniciatīvai par visu ģimeņu tiesisko aizsardzību. Tas ir likumdevēja pienākums ieviest visām ģimenēm aizsardzību, tai skaitā arī vienu ģimeņu attiecībām. Komisijas deputāti viedokļi par iniciatīvas virzīšanu izskatīšanai Saeimā dalījās. Šobrīd atbalstīt kādas nebūtu citas investīvas, tā tikai un vienīgi dabiskas ģimenes investīvas, es uzskatu, ir nepareizi un laikam neatbilstoši. Mūsu demokrātiskā valstī, kur ir savākti paraksti, mums tātad kārtība neļauj īstenībā viņus noraidīt šeit, skatot pēc būtības. Paralēlas institūcijas laulībai, kas dublē laulības funkciju, un uz kurām varētu neattiecināt tās normas, kas šobrīd attiecībā pret laulību ir iekļauts Latvijas satversmē, šo metodi kā risinājumu Nacionāla apvienība nav gatava atbalstīt, tāpēc būs arī pretbalsojums šodien. Balsojot ar piecām, komisijas priekšsēdētāja Jāņa Vucāna, jaunās vienotības un progresīvo balsīm par un astoņiem pārējo frakciju deputātiem pret iniciatīvas tālākas virzības izskatīšanu Saeimā tika noraidīta. Madara Līcīte, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.